Re, viss ēters ir te! Informācija par Ingas Koļegovas brāļa firmas automašīnas aizturēšanu uz Latvijas robežas žurnālistiem pastāstīja premjers Māris Kučinskis. Viņš saista to ar cilvēkiem, kas nevēlas pārmaiņas valsts ieņēmuma dienestā. Lūko premjera sacīja intervijā mūsu korespondentē Lienai Barisai Sermulē. Valdības sēdē nevarēja nemanīt, cik jūs paliekāt dusmīgs pēc vienotības lēmuma, pieminējāt šantāžu, presa konferencē arī runājāt par Koļegovas brāļa mašīnas aizturēšanu. Kā jūs to visu skaidrojat? Man ir pietiekoši pamats domāt, ka ir ļoti daudz cilvēki, kas nevēlas pārmaiņas vidā. Es jau arī neesmu tik naivs, lai domātu, kā ar veiktajām pārcelšanām, reformām, kas tika rotācija pieteikta un izdarīta, ka cilvēki ir vienkārši pārstājuši domāt par to, kā pelnīt naudu, kaut ko citur bez godīga darba. Un faktiski šajā gadījumā es baidos, ka vai nu vienotība tiek izmantot, vai vienotībā ir arī cilvēki, kas nav ieinteresēti. Jo Ingas Koļegovas parādīšanās, cim redzot, bija signāls par to, ka tā nav vienkārši vārdu spēle par vidi sakārtošanu. Un pēc ilgiem meklējumiem atradies cilvēks, kam reāli nav baila iet strādāt iekšā struktūrās, jo šobrīd jau arī jārunā par Ināras Petersonas aiziešanu, tad faktiski tā bija jau reāli arī šantāža un par to, par māju meklējumiem, tā bija runas par ģimeni, kā rezultātā viņš šo spiedienu neizturēja. Un faktiski es vēlētos vadīt tādu valdību, kas patiešām vēlas, lai mēs strādātu godīgā valstī, lai mēs domātu par savu attīstību, nes ar mieru piedalīties kaut kādās spēlēs. Un tāpēc es arī pēc sēdes runāju ar ministriem. Es domāju, mēs esam laba komanda un jautājums, kas notiek. Ja tās un kas notiek, kas notiks tālāk? Es nedomāju, ka tāpēc arī nedomāju, ka šodien par visu var apstiprināt vidu vadītāju bija galvenais. Galvenais mums ir nepārtraukti nodrošināt to, ka mēs ejam uz tādu esošās situācijas attīrīšanu. Un pēc nedēļas nedomāju mainīt lēmumu, un es tikai šobrīd tur rīkšu, lai Koļegova nenobītos no tā, ka tiek aizturētas mašīnas, ka tiek kaut kādi draudi vai tamlīdzīgi, jo nedēļa jau tiek paņemta tikai tāpēc, lai veiktu vēl kaut kādas darbas, kas novērst visu domas no šī kandidāta. Un aizvien vairāk gribas domāt, ka ir cilvēki, kas vēlētos iespējām vāji nevienam netraucējoši vadītāji, lai tie, kam vajag tie, lai strādā tā, kā ir ierasts. Bet kā tādā gadījumā tas nākamnedēļ notiek, ja arī vienotība joprojām nedomā viņu atbalstīt? Es ļoti ceru, ka Nacionālā apvienība, kā mēs ar viņiem arī esam runājuši, ka viņi savu viedokli nemainīs un ka mēs iesim uz šo balsojumu, neskatoties uz vienotības nostāju. Nākamais, protams, jau uzsāk sarunu ar ministriem un vēlētos arī to turpināt. Bet koalīcija tas neapdraud? Koalīcija, bet es apdraudu, es domāju, ka koalīcija tas neapdraudu, ja vien es varu atrast pietiekoši sabiedrotos arī vienotības rindās, un es līdz šim domāju, ka tie ir mūsu arī ministri, kas tomēr nenotic dezinformācijām, nenotic uzspēlētiem notiekumiem un maldu ceļiem un ir gatavi strādāt. Bet tikpat labi vienotības pusē varētu teikt, ka varbūt arī Zaļo zemnieku savienība vai Nacionāla apvienība aizstāv kādu grupējumu, varbūt tad šo nedēļu izmantot, lai varbūt tiešām padziļināti vēlreiz pārbaudītu Koļegovu, lai tad jūs varētu teikt, jā, viss ir kārtībā. Es domāju, ka tā pārbauda un vakardienas jau vidi veiktais saskaņā deklarācija ir izdarīts, un kāda jauna informācija vēl varētu būt, es būšu ļoti pārsteigts, ja tā nebūs informācija, kas neatbilst, jo šobrīd pārbauda vidi to veids. Tāpat ir man arī mutiski atzinumi no citām drošību uzraugošām organizācijām. Par viņas atbilstību man nav pamata domāt, kad ir vēl kaut kas dziļāk jāpārbauda. Bet kas tādā gadījumā ir tie grupējumi, no kuri varbūt liek šķēršļi uz Koļegovas apstiprināšanai, vai jūs minējāt, veicināja Petersonas aiziešanu?
Es domāju, ka sistēma ir radījusi sistēmu. Iespējams, kādreiz politiķi ir radījuši sistēmu, kas strādā iekšēnē. Pēc tam sistēma ir izveidojusi sevi un tad tiek meklēt politiskie jumti. Šobrīd pēc valdības izmaiņām, protams, ka teorētiskā iespēja ir nomainīt jumtu pret zemniekiem, kas arī visiem ir aizdomas, bet es vēlreiz atkārtoju, es neesmu ar mieru vadīt šādu valdību ar jumtiem, ar spēlēm, ar vienošanām aizmugurē, kā rezultātā mums iet garām miljonu.